Manuprāt, šis ir viens no īsākajiem rīcības plāniem. Un arī ministra kabinetā es teicu, ka mums pie katra punkta faktiski bija gan iespējas, gan varbūt vēlme papildināt vai precizēt vai pat izteikt savādāk. Šobrīd, bet ja tādā veidā, tad no 40 punktiem, cik noteikti tas būtu 120, 150, to vēl daudz, daudz vairāk. Es domāju, ka šobrīd ir jāpieņem tas, kas ir. Jā, mums bija diskusija, mēs runājām ar premjeri, ar koalīcijas partijām. Un šobrīd laikam ir jāļauj strādāt un jāļauj ieviest dzīvē un tad skatīsimies rezultātus. Bet nu jāpieņem, kas tas, kas ir, tas nav tā ārkārtīgi optimistiski, jāsaka. Nu, teiksim, jau sākot ar valdības deklarāciju, mēs arī norādījām, ka sociālajie partneri, ka mēs gribētu ambiciozāku valdības deklarāciju un valdības rīcības plāns tikai tālāk paplašinājumu šai deklarācijai. Nu, mūsuprāt, ka pozitīvais ir tas, ka tur iekļauts arī ļoti svarīgas lietas, kuras atbilst arī Latvijas darba devēja konfederācijas deklarētajām prioritātēm, kā cilvēka kapitāla, teiksim, politika un sasniedzamie rezultāti. Un citi, ja mēs tā kopumā vērtējam, tad tas nebija tā, kā mēs gribētu ideālajā variantā, bet tas bija salīdzinoši labāk nekā tas bija iepriekšējā valdības periodā, kad Kariņkungs valdīja un attiecīgi, tad mēs patērējam ļoti daudz laika, un beigās konstatējam, ka tas laiks bija patērēts bezjēdzīgi, pa naktīm liekot priekšlikums, sūtot uz priekšu un neseņemot nekādu atpakaļ atbildes par viņiem un tamlīdzīgi. Tā kā šoreiz, bet mēs norādījām arī tikšanās laikā pie premjeras uz trūkumiem, kuri vēl joprojām bija šī periodā un kas būtu jālabo. Bet nu šajā gadījumā jūs jūtāt kā partneri kaut kādu savu ietekmi uz šo dokumentu, ja jūs esat pieaicināti uz to apspriešanu pāris dienu pirms tas tiek pieņemts valdībā vai jūs jūs ieklausījāt? Šajā gadījumā noteikti sarunas jau turpināsies, un ja rīcības plānā ir runāts par tiem jautājumiem, kur ir līdz šim varbūt mazāk uzmanību pievērst, tad acīm redzot, arī tas būs jāvērtē, lai valdība strādājot šiem jautājumiem pievērst uzmanību. Es, piemēram, norādīju par ūdeņu, par iekšzemes ūdeņu jautājumu, kas ir ietverts rīcības plānā, bet ir aizmirsta ārējie ūdeņi, jūras mala, līcis, kas arī gana svarīgi. Es teicu, lai varbūt visiem ūdeņiem jāpievērš uzmanību. Nu, nezinu, vai sanāks.